Jau vairāk kā 10 gadus koris Sola Valentīna dienu ieskandina ar ļoti neparastām programmām. Šajos gados izdziedāti saldie 90-tie, kino mūzika, teātra mūzika, ārzemju hiti un bijusi pat pašiem sava mikrofona aptauja. Un ja parasti Valentīna dienā ceram izdzirdēt romances vai serenādes, tad Sola piedāvā maršu. Krāsainu maršu, kurā skanēs mūzika no latviešu animācijas filmām. Tā doma vienmēr ir bijusi, kad arī tajā multfilma un multiplikāciju laukā būtu vērts ieskatīties un paskatīties, kā tas varētu skanēt kora izpildījumā un interpretācijā. Mums likās, ka mēs vēlamies būt aktīvi, enerģiski, vitāli, gluži kā mūsu jaunā paaudze ikdienas mums rāda priekšā un liek mums pašiem tādiem būt. Jā, paldies! Un šis ir pilnīgi cita lieta. Vienkārši mēģinam baigi ātri strādāt. Šis ir forte, asi, piumarkāto, viss ar bliezienu salūs. Mēs paši balsojam par šīm dziesmām, parasti tieši Valentīnas programmu mēs paši izvēlamies, un es pat vairs neatceros, ko es pirms gada diviem balsoju tieši multeņu kontekstā, bet tā programma vienmēr ir tāda krāsaina, par to līdz ir noteikti arī mūsu nosaukums, krāsainais maršs, bet arī ierasti citas tēmas, ko mēs dzirdām Valentīna dienā. Es domāju, ka ir ļoti, ļoti tāds netradicionāls kora repertuārs, ko tad mēs arī cenšamies skatītājiem un klausītājiem dot. Korim izveidojusies lieliska sadarbība ar dziesmu aranžētājiem Eduardu Fiskoviču, Rūtu Olekšu, Emīlu Rusovu un Irīnu Mihailovsku. Muzikālo skanējumu papildina arī pavadošā grupa, lai 13 krāsainas, it kā bērnišķīgas dziesmas, mūs tuvinātu Valentīna dienas sajūtā. Es ceru, ka Valentīna diena var arī skaidrot, kā mīlestība ne tikai divu mīlnieku vidū, bet arī kā mīlestība, piemēram, pret bērnu. Bērnību un siltām jaukām atmiņām, pat ja tās nav saistītas tieši ar romantisko mīlestību. Es noteikti dziedu savam bērnam, manai meitiņai Rozē. Un kura no dziesmām ir tuvāk sirdī pašiem dziedātājiem? Teikšu 8 kustoņi. Tāpēc, ka es atceros, ka bērnībām vienmēr mēs skaitījām šo te dzejolīti, un pēc tam manai krustmeitei skaitīja dzejolīti, un tagad savam dēlam mēģinu skaitīt dzejolīti, un jā, 8 kustiņi. Un nu novēlējums. Skatītājiem, kur skatīsies uz ziņu Valentīna dienā, es varētu novēlēt dažas dienas pirms Valentīna dienas atnākt uz Korsolu koncertu ar bērnu vai bez bērnu, lai vienkārši būtu kaut kādas tādas mīļas nostalģiskas izjūtas. Bet dot padomu mīlniekiem, es neuzdrošināšos, varbūt pacietību. Vēlot mīlestības un pacietības pilnu katru dienu. Eva Heinsberga, Haralds Vecvagars, Baiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.